treniņš var sākties, bet tiem, kas neatnāca, trenere izskaidro, ar ko nūjošana ir laba. Un atgādinām, ka tā jau skaitās vidējas intensitātes fiziskā aktivitāte atšķirībā no pastaigas, kas skaitās ar zemu intensitāti. Svarīgākais gan nevis staigāt ar nūjām, bet tiešām nūjot. Bet nūjošana no staigāšanas atšķiras pirmkārt ar to, ka nūju gali vienmēr ir aizmugurē, kustība ir caur plecu, pretējā kāja, pretējā roka. Mēs uzvelkam cimdiņus, kas ir nūjas neatņemama sastāvdaļa. Ja pērk nūjas, tad nepērciet ar ļipiņām, kā ar cilpiņu, kā slēpošanas nūjas. Nūja turas pie cimdiņa. Un tad mēs smuki nūjojam. Mēs liekam pretējo kāju, pretējo roku, uzspiežam un ejam. Nūjošana kā tāda ir vismaz par 46% efektīvāka nekā iešana. Un tieši pateicoties tam, ka ir nūjas. Un nūjošanas pirmajos soļos ir viena tāda interesanta tehnika, ko es arī šodien mācīju cilvēkiem. Tā ir ķermeņa augšdaļas rotācija. Un ja mums notiek ķermeņa augšdaļas rotācija, pretējā kāja, pretējā roka, tātad no sāna skatoties, ja? Tātad redzat, es tagad nu, tā kā imitēju to nūjošanu, bet rādu, kā man plecu rotācija notiek. Tad strādā aizmugurējie plecu joslas krūšu daļas muskuļi, starplāpstiņu muskuļi, un nūjošana 80-90% no visiem muskuļiem ir iesaistīti kustībā. Tā kā nūjošana ir efektīvāka, ar ļoti zemu traumatisma risku, ļoti laba izturības sirds izturībai, elpošanas sistēmai, relaksam. Un jebkuram vecumam. Un, lai sāktu nūjot un darītu to pareizi, vismaz pirmo reizi būtu labi to darīt ar treneri. Pēc tam jau pats. Un vienkārši, un lēti. Un nūjot var teju jebkuru. Jā, var arī bez apaviem pa Jūrmalas smiltīm. Es zinu, treneri dod speciāli uzdevumus. Tur uzreiz ir lielākas slodze kājām, kas attiecas uz Jūrmalu vēl. Es esmu arī redzējusi seniorus, un es zinu, ka arī sanatorijās cilvēkiem piedāvā nūjošanu. Nūjošana ir ļoti laba cilvēkiem veselības profilaksē un arī rehabilitācijas laikā, jo vēlreiz uzsvēršu, tā ir vidējas slodzes fiziska aktivitāte, svaigā gaisā, droša, un cilvēki pēc insultiem, pēc kaut kādām sirds saslimšanām, arī onkoloģijai, cukura diabētam, visām šīm nu, smagajām saslimšanām rehabilitācijas atveseļošanās periodā nūjošana ir ideāla fiziska aktivitāte, ar ko atsākt būt kustībā un atgriezties pie veselības. Un jau praktiski viņa ierāda, ka svarīgi allaž iesildīties pa stāviem. Potītes pirmais stāvs, ceļu locītavas otrais stāvs, iegurnis trešais stāvs, ceturtais stāvs plecu daļa un plaukstu locītavas. Un ko mēs ar tām locītavām varam izdarīt, to mēs arī izdaram. Mēs iekustinam, izkustinam. Līdz ar to locītavas tā vienkāršā valodā sakot ieļojas, iesilst un ir gatavas slodzei, pareizai tehnikas izpildei. Tie tātad plaukstām pleciem. Es rādīšu īso variantu. Vingrinājumi ir ļoti daudz. Katram vajadzētu veltīt, nu, katru vingrinājumu izpildīt kāds 10-15 reizes, iesildīt plecu daļu. Tālāk ejam uz iegurni un ceļiem, un joprojām plecu daļu kompleksais tāds kustība. Liekam nūjas blakus, izapļojam iegurni uz vienu pusi, uz otru pusi, pasoļojam ar augstu paceltiem ceļiem, izapļojam uz āru, izapļojam no āru uz iekšu rotācija. Un kad tas viss izdarīts, uz priekšu. Un cik maksā pašas nūjas? Nu, kādus 30 eiro, jeb lētākā viena vizīte pie maksas ārsta.